Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos no apustuļa Pāvila vēstules kolosiešiem 1. nodaļas, kas ir viens no šai nedēļai paredzētiem pārdomu tekstiem. Pāvils raksta: Viņš ir neredzamā Dieva attēls, visas radības pirmdzimtais, jo caur viņu ir viss, kas radīts, gan debesīs, gan virs zemes, redzamais un neredzamais. Vai tie ķēniņu troņi, valdīšanas, valdības un varas, visas lietas ir radītas caur un uz viņu. Viņš ir pirms visa, un viss ir dibināts viņā. Viņš ir savas miesas baznīcas galva, sākums, pirmdzimtais no mirušajiem, lai visā viņš būtu pirmais, jo Dievam patika, ka visa pilnība iemājo viņā. Caur viņu Dievs ir devis izlīgumu visā. Ar Kristus krusta asinīm Dievs ir ienesis mieru visā, kas uz zemes un debesīs. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, to neizsmeļamo dziļumu un bagātību, ko dzirdam. Un mēs Tev lūdzam, vadi mūs patiesībā un mīlestībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība un mīlestība. Āmen. Pirms pāris gadiem pirmo reizi izlasīju holandiešu teologu un dvēseļkopēju Henri Nouwena grāmatu Ādams, Dieva mīlētais. Šajās dienās atvērt šo grāmatu vēlreiz. Arī tāpēc, ka mēs domājam augusta beigās, esam iecerējuši tādu tikšanos draudzes namā, uz kuru aicināsim visus cilvēkus, kuri vēlētos darboties kā brīvprātīgie sociālajos aprūpes centros darbā ar cilvēkiem, kuriem ir kādas fiziskas vai psihiskas nepilnības. Par to arī šī grāmata Ādams, Dieva mīlētais. Henrijs Nouwens lielāko savas dzīves daļu pavadīja kā universitāšu profesors, akadēmiķis. Viņš darbojās ar vārdiem, lekcijām, grāmatām, idejām. Taču savas dzīves pēdējā 10 gadē viņš pameta profesoru karjeru un devās uz kādu kopienu, kurā dzīvoja cilvēki ar fiziskiem un psihiskiem traucējumiem, lai tur strādātu par dvēseļkopēju. Tomēr viņa uzdevumos ietilpa ne tikai svētbrīžu vadīšana, sarunas ar kopienas iemītniekiem un viņu tuviniekiem, bet jau no pirmās darba dienas šajā kopienā viņam ikdienas apmēram 2 stundas bija jārūpējās par kādu jaunu, ar epilepsiju slimu vīrieti vārdā Ādams Arnetts, kurš fiziskā ziņā bija tikpat kā pilnīgi bezpalīdzīgs un kurš arī nevarēja pateikt ne vārdu, un to nebija varējis nekad. Un rūpēties par Ādamu, ko nozīmēja? Tas nozīmēja 7 no rīta viņu pamodināt, novilkt viņam pidžāmu, uzvilkt rīt havātu, vest uz vannas istabu, mazgāt, noskūt, atrast un uzvilkt viņam dienas drēbes, saķemēt matus, vest uz virtuvi, sagatavot brokastis, sēdēt blakus, kamēr viņš ēd, turēt viņam glāzi, kad viņš dzer, tīrīt viņam zobus, uzvilkt dzeķis, cimdus, kurpes, iesēdināt ratiņkrēslā un vest uz viesistabu, kur notiks nodarbības. Kad Ādams pēc vairākiem gadiem nomira, Nouwens uzrakstīja grāmatu, kurā aprakstīja to, kā šis un arī citi viņam līdzīgie kopienas iemītnieki kalpoja. Gan Ādams, gan visi citi viņam līdzīgie šajā kopienā kalpoja, gan saviem asistentiem, gan arī daudzajiem viesiem kā milzīgu iekšēju pārmaiņu katalizatori, ar savu klātbūtni apliecinādam evaņģēlī vēsti, evaņģēlī noslēpumu. Ādams bija kluss, šīs mistērijas apliecinātājs, kluss evaņģēlijas sludinātājs. Jo pie viņa nebija runa par to, vai viņš runā, vai staigā, vai izpaužās, vai nopelna naudu, vai viņam ir darbs, vai viņš ir labi ģērbies, vai viņš ir slavens, vai viņš ir precējies, vai vecpuiss. Pie Ādama nebija par to ne mazākās runas. Viss, par ko bija runa, bija par viņa esību, par viņa dzīvi. To, ka viņš ir Dieva mīlēts cilvēks. Tā bija pati vēsts, kuru sludināja Jēzus, ka katrs cilvēks ir Dieva mīlēts, ka pie katra cilvēka ir beigu beigās runa nevis par to, vai viņš runā, vai staigā, kā izpaužās, vai nopelna naudu, vai viņam ir darbs, vai viņš ir labi ģērbies, vai viņš ir slavens, precējies, vai vecpuiss un cik viņam bērnu, bet pavisam par kaut ko citu, par to, ka tu esi, par tavu esību, par to, ka tu esi Dieva mīlēts. Tas ir vissvarīgākais. Dievs savu mīlestību uz cilvēkiem parāda nevis caur to, ko viņam tiek kaut kas dots, bet caur to, ka cilvēks ir, ka viņam ir dota šī dzīve, šī esība. Katrs no mums ir vienreizējs, neizmērojami liels un mīlēts no tā, kas mūs ir radījis. Un varbūt tikai pie cilvēka, kuram nekā nav no tā, ko mēs parasti savā dzīvē dabonam, mēs varam to redzēt vislabāk. Jo tai vēstī, ko Ādams sludināja, nepasakot ne vārda. Šai evaņģēlī vēstī, ko Henri Nouwens dzirdēja no Ādama un daudz citi dzirdēja, mēs jau zinām, ka šī pasaule vēstīja pavisam kā citu vēsti. Ļoti skaļi, nepārtraukti un ļoti prasīgi šī pasaule vēstīja un sludina ticību, lai mēs ticētu, ka mēs tiekam mīlēti savu sasniegumu pēc, savu izskata dēļ, savu īpašumu dēļ, savas profesijas dēļ. Pasaule sludina, lai mēs dzīvi radītu un taisītu un konstruētu. Bet Ādamam dzīve jau bija. Viņš neko nevarēja uztaisīt. Viņš neko savā dzīvē nesasniedz. Tāpat kā Jēzus, kurš neko īpaši nesasniedz un mira kā neveiksmnieks. Arī Ādams mira tikpat nabadzīgs kā tāds, kad viņš šajā pasaulē ienāca. Un tomēr, neskatoties uz šo nulli, kas viņš daudz acīs bija, viņš tāpat kā Jēzus bija Dieva mīlēts cilvēks. Un tieši tas bija tas galvenais. Jā, šī mazā grāmata par Ādamu, tā plānā grāmata ir tiešām pārāk liela, lai stāstu par to ietvert vienā īsās prediķī. Tomēr viens grāmatā aprakstīts gadījums ar Ādamu ir tas, ko es gribu šodien pastāstīt, tāds ļoti vienkāršs gadījums. Proti, kopienā reiz tur bija viesos ieradusies kāda dāma, kura ieraudzīja Ādamu, viņš bija tas visvājākais, visbezpalīdzīgākais šajā kopienā, un viņa tūdaļ piegāja viņam klāt un teica, nabaga cilvēks. Kāpēc viņam ir tik briesmīgi jācieš? Lūgsim par viņu. Sastāsimies visi aplī, lūgsim, lai mīļais Dievs viņu dziedina. Viņi pamāja tiem asistentiem, lai viņi sastājas aplī ap Ādamu un gatavojās sacīt kādu lūgšanu. Taču tad viens no tiem asistentiem viņai pienāca un draudzīgi paklopēja pa muguru un teica, kundze, nevajag, Ādamam nevajag tikt dziedinātam. Viņam patiesībā iet ļoti labi. Viņš ļoti priecāsies, ja jūs vienkārši kopā ar viņu paēdīsiet vakariņas un taču sēdieties pie galda. Nouwens raksta, ka viņš nebija drošs, vai šī apmeklētāja bija gatava ļauties arī paša Ādama pieskārieniem un redzēt viņa savaustībā veselumu, dziedinājumu un svētumu, vai viņa bija gatava saņemt to svētumu, ko Ādams izstaroja. Taču tas, ko viņa droši redzēja, ir, ka katrs, kas tajā mājā bija kopā ar Ādamu, bija ļoti laimīgs cilvēks. Visi bija, un arī Ādams bija ļoti laimīgs. Viņam bija visa pilnība, viņam neko nevajadzēja citu. Nouwens raksta, ka Ādams tajos gados, kurus viņš pavadīja šajā kopienā, uz ļoti daudziem cilvēkiem atstāja dziļu iespaidu. Viņa klātbūtnē nenotika kādas spontānas izdziedināšanās, nenotika kādi brīnumi, Cilvēki nekļuva pēkšņi veseli, taču Ādama klātbūtnē viņi guva tādas atskārsmes un atklājumus, kas sniedza viņu dzīvēm jaunu jēgu, jaunu nozīmi un jaunu mērķi. Daudz no šiem cilvēkiem, kas vienkārši kopā ar Ādamu paēda vakariņas, pēc tam katru gadu sūtīja atklātnītes, interesējās, kā viņam iet, un daudz no viņiem redzēja to īsu apciemojumu šajā kopienā kā pagrieziena brīdi, kā lūzuma brīdi savā dzīvē. Un tas bija tā vienkāršā iemesla dēļ, ka Ādamā bija klātesošs Dievs. Viņš bija tik ļoti redzams, viņš nebija aiz tā visa, ko mēs ierasti savā dzīvē saceļam un uzbūvējam un izveidojam. Tieši Ādama bezpalīdzība un salaustība bija tās durvis vai loks, caur kuru Dievu klātbūtne bija tik ļoti redzama. Jā, bija tik ļoti redzams, ka Ādamā ir Dievs. Taču, protams, ka šī dāvana bija jāierauga. Tā nebija kaut kas automātisks. Tev bija jābūt gatavam atvērties šai dāvanai. Tev bija jābūt gatavam to saņemt un to pamanīt. Jo taču nav iespējams iegūt neko, ko neesi gatavs saņemt, kam tu nepastiep pretī rokas. Un tajā brīdī, kad cilvēku pārstāja Ādamā redzēt invalīdu, kuram jāpalīdz, par kur jāizlūdz, kur jāved pie Dieva, un kurš daudziem ir par nastu. Bet tad, kad viņi sāk redzēt Ādamā viņa būtību, viņa svētumu, viņa invaliditātes neskarto dvēseli, kas vienkārši bija Dieva mīlēta, un kurā Dievs bija klātesošs, tad šī evaņģēlija vēsts sāk plūst. Tad piepešķi Dieva garam bija ceļš pie šiem cilvēkiem un arī mums. Un tas, ko bieži vien cilvēku Ādamā pamanīja, viņa invaliditātē viņa piepešķi ieraudzēja savējo un varbūt arī savas sabiedrības. Arī pats Henri Nouwens to piedzīvoja, kad pēc vairākiem gadiem viņš bija pavadījis darbā, kā dvēseļkopējs šajā kopienā. Viņš piepešķi pats nekustīgajā Ādamā, kā atspulgā ieraudzīja savu bezjēdzīgo cenšanos citiem izpatikt, būt par labāku cilvēku, izpelnīties mīlestību ar labiem un cēliem darbiem un kalpošanā, kad viņš nerunājošajā Ādamā ieraudzīja pat savu nemitīgo runāšanu, pārņemtību ar vārdiem, domām un idejām, kad viņš mierpilnajā Ādamā ieraudzīja savu nemierīgo dvēseli. Vai nespēja uzticēties, vai cik tev būtu grādu un titulu, nespēja uzticēties, ka tu jau esi mīlēts, ka tu jau esi pieņemts, ka tev jau ir piedots un viss ir izlīdzināts. Ka nekas nav vienāds, bet viss ir pretrunīgs, un tomēr tas viss atrodas vienās mīlošās rokās. Pēdējās divās nedēļās, divas reizes man bija jābūt kādā nometnē, kopā ar vecākiem, kuriem ir bērni ar īpašām vajadzībām. Īpašie bērni, kā viņi paši saka. Jā, bērni, kuros gaisma nekad neuzvarēs tumsu, tāpat kā tumsa viņos nekad neuzvarēs gaismu. Bērni, kuros ik viens, kurš pienāks tuvāk, varēs pamanīt gaismas un tumsas noslēpumaino saspēli. Un nojautu, ka neskatoties uz to, ka vienā brīdī tur ir vairāk gaismas, vienā brīdī vairāk tumsas, tomēr ir tā nojauta, ka kaut kādā veidā mūžībā viss ir labs. Kaut arī šeit mēs esam tendēti daudz ko vērtēt kā labu vai sliktu, normālu vai nenormālu, parastu vai īpašu. Un varbūt tieši šajos bērnos, kuros gaisma nekad neuzvarēs tums, un tums neuzvarēs gaismu, viņos mēs daudz vairāk jūtam kaut ko no tās sākotnējās vienotības. No tās, no kuras mēs norobežojāmies, kad veidojamies mēs, kad apzinājāmies sevi telpā, laikā, ķermenī un sabiedrībā. Varbūt tieši viņos, kuri kāda nemaz neapzinās sevi telpā, laikā, ķermenī un sabiedrībā, šī sākotnējā vienotība ir jūtama vairāk. Protams, katrs no šiem vecākiem dara visu iespējamo, vai savu bērnu dzīvi padarīt pēc iespējas labāku un ērtāku, vai šīs gaismas būtu vairāk. Taču izrādās, ka realitātes pieņemšana un atteikšanās no ideālistiskiem priekšstatiem par savu bērnu nevis traucē, bet gan veicina to labo, ko šie vecāki saviem bērniem var dot. Jā, tas ir tas paradoks, vienlaicīgi darīt visu iespējamo, un tajā pat laikā pieņemt tumsas neizbēgamību. Un tad es domāju, ka varbūt šī dāvana, ko tu vari pamanīt šajos vecākos, ir nepieciešama arī mums, kad mēs sastopamies ar tumšiem un neizskaidrojumiem notikumiem pašu dzīvē vai pasaulē. Un varbūt tikai tad mēs varēsim patiešām jēgpilni cīnīties ar ļauno un uzlabot to, ko varam uzlabot, ja mēs balstīsimies fundamentālā ticībā, ka dziļākajā nozīmē pasaule ir laba un tā ir kārtībā. Mēs parasti domājam, ka pasaulē, kur ir kārtībā, nav iespējama ļauna notikuma. Nu tāda notikuma, par kuriem mēs lasām pēdējās nedēļas ziņās. Taču, ziniet, patiesība ir gluži pretēji. Tikai tā pasaule, kura droši un nešaubīgi zina, ka ir kārtībā, tā var atļauties tikt satricināt un ievainot. Tikai pasaule, kur ir absolūti pārliecināta par to, ka tās pamatos viss ir kārtībā, var atļauties krist izmisumā, raudāt, bēdāties par tiem, kas cieš un mirst. Ne jau tikai par bojā gājušajiem kādā vispār zināmā notikumā, bet arī par visām dzīvām būtnēm, kas cieš. Par katru dzīvnieku, kas pazaudēja savu kucēnu, par katru vīru, kas pazaudēja savu sievu, par katriem vecākiem, kas pazaudēja savu bērnu, tikai tad, kad tu absolūti droši zini, ka pašos pamatos viss ir kārtībā, tu vari atļauties izjust nepanesams sāpes. Tu vari atļauties tik nogāsts pie zemes, jo tu zini, ka ir tāda zeme, ka ir tāds pamats, kas ir kārtībā, ka pasaule tās pamatos ir neizkustināma, nesagraujama, ka okeāns paliek okeāns arī tad, ja virspusē plosās vētras un grimst kuģi. Un paradoksālā un noslēpumainā veidā aiz visa šī posta ir tas miers, kas tik redzams bija Henri Nouwensa Ādamā. Šī nesatricināmā Dieva pazemība, pacietība, izturība, kurā sakņoja šī pasaule, lai kas arī notiktu un atgadītos tās virspusē. Lai kas notiktu šī pasaules koka lapotnē, tās saknes balstās Dievā. Un, manuprāt, tas ir šis Kristus noslēpums. Jā, šis Ādama noslēpums arī, par kuru runā šie Pāvila vārdi, kurus no sākuma nolasīju. Viņš ir neredzamā Dieva attēls, visas radības pirmdzimtais, jo caur viņu ir viss, kas radīts gan debesīs, gan virs zemes, redzamais un neredzamais. Vai tie ķēniņu troņi, valdīšanas, valdības un varas, visas lietas ir radītas caur un uz viņu. Viņš ir pirms visa, un viss ir dibināts viņā. Viņš ir savas miesas, baznīcas galva, sākums pirmdzimtais no mirušajiem, lai visā viņš būtu pirmais, jo Dievam patika, ka visa pilnība iemājo viņā. Caur viņu Dievs ir devis izlīgumu visā. Ar Kristus krusta asinīm Dievs ir ienesis mieru visā, kas uz zemes un debesīs. Citiem vārdiem, nekas no tā, kas notiek, nevar izjaukt to kārtību, pamatu un svētumu, un svētību, kas atrod šīs pasaules pamatā. To nevar ievainot, to nevar satricināt, to nevar iznīcināt. Dievs ir šīs pasaules pamatā, un tieši tāpēc pēdējā konsekvencē mums vairs nav jābaidās, ka kaut kas no tā, kas notiek, varētu sagraut Dieva nodomu, mērķi, mīlestības pilnu attieksmi pret visu, kas ir. Viņš vienkārši ir pasaulē iekšā, tāpat kā viņš bija Ādamā iekšā, tāpat kā viņš ir Kristū iekšā. Un salauz to viņš nevis salabo, bet dara par dziedināšanu savotu. Viņš Ādamu nevis izdziedina un padara normālu, bet ļauj, lai Ādams ar savu klātbūtni dziedina un ietekmē, pārmaina un dara cilvēkus labākus, gudrākus, skaistākus, īpašākus, dziļākus. Un tad es domāju, ziniet, mums tiešām jāņem nopietnu vārdu, ka mūs dziedina Kristus ciešanas. Kristus ciešanas, viņa brūces cilvēkos, mums dar veselākus un daudz stingrāk noliek uz tā pamata, kas atrodas pasaules pamatā, ka šī pasaule ir Dieva mīlēta un nekas nevar to mainīt. Un tieši tāpēc, ka nekas to nevar mainīt, mēs esam absolūti brīvi būt nikni par to, kas pasaulē notiek slikts. Un mēs esam aicināti nevis kaut kā aizskaidrot to prom, vai attaisnot, vai mazināt, bet mēs esam aicināti būt nikni par to, kas notiek. Būt nikni tāpat kā Jēzus bija niknis, kad viņš gāza otrādi balošu pārdevēju gaudus vai apskaitās uz saviem mācekļiem, kuri nelaida pie viņa svētīt bērnus. Arī niknām būt nozīmē pieņemt. Jā, ka viss pasaule ir šī gaismas un tumsas ņirboņa, kas apvieno pretstats tos neiznīcinot un nenovienādojot. Un tieši tāpēc, ka viss ir kā ir, tu esi aicināts veicināt labo, izvairīties no ļaunā, apkarot netaisnības, ciedināt slimos, dot pajumti bezpajumtniekiem, paēdināt izsaukušos, nostāties pret diktatoriem, apkarot terorismu. Viss ir kā ir. To nevar saprast, to nevar izskaidrot, to nevar noliegt, to nevar ignorēt. Tajā var tikai dzīvot, sakņojoties kādā par šo visu lielākā, dziļākā, mūžīgākā kārtībā. Ticībā, ka Dievs ir šajā pasaulē, un tāpēc pasaule pamatā ir kārtībā, jo tās pamatā ir mīlestība. Un katrs, kas pieskarās šajai mīlestībai, tiek dziedināts. Jā, visi, kas pieskarās šiem upuriem, tos piemin, par tiem raud, tiek dziedināti. Katrs, kurš pēd vakariņas kopā ar Ādamu, tiek dziedināts. Mēs neviens nevaram pieskarties Jēzum, bet mēs varam pieskarties šiem Jēzum līdzīgajiem. Mēs varam pieskarties tiem, kas citiem neko nenozīmē, kuri ir nulles un nekas viņu acīs. Mēs varam pieskarties visiem krustā sistajiem un nosāpumanā veidā tieši tumsas klātbūtne rada gaismu, ar lielo burtu, jo varbūt kāda atcerās vecāku gadagājumu cilvēki, kā dziedāja Viktors Cojs, jo tikai tas, ka ir gaisma, ļauj būt tumsai. Ja ir tumsa, tad kaut kur jābūt gaismai, un tam var tikai piekrist, jo nav lielākas liecības par gaismu kā tumsa, nav lielākas liecības par dzīvi kā nāvi. Un Ādamā mītošais miers, ar ko viņš bija savienots visu savu dzīvi, dod mieru arī mums. Jo visi Ādami, šie upuri, ir augšām celšanās sēklas. Tas ir tas paradoksālais, ka visi upuri, visi krustā sistie ir augšām celšanās sēklas. Un tāpēc, tībā, vai nu tu esi upuru pusē, vai nu tu vienkārši ej vakariņas kopā ar Ādamu un jau dzīvo augšām celtu dzīvi. Vai arī, ja tu citus padari par upuriem, arī tad tu pats to nezinādams sēji augšām celšanos, jo viss upuri ir augšām celšanās sēklas. Un beigās, vai ko tu darītu, tu vienkārši nevari iet pret straumi, kas ir Dievs. Tu vienkārši nevari radīt citu kārtību tajā, kas ir pasaules pamatā. Jo viss, ko tu iznīcini, beigās ir dzīvāks nekā iepriekš. Beigās visiem nekas cits neatliek kā padoties Dievam, nožēlot grēkus un iemantot mūžīgu dzīvību. Jā, tas tiešām ir paradoksāli, bet tik redzami, ka to mieru, kas atrodas Dieva radītās pasaules pamatā, to mieru, kas Dievā vislabāk var redzēt nevis cilvēkos, kuriem pēc mūsu mērauklām viss ir kārtībā, bet tieši otrādi. Tieši viņi vislabāk zina to, kas mums pie miera vajadzīgs. Tieši viņi, mūsu īstie skolotāji un pravieši, mūsu pasaules atjaunošanās celmlauži un dvēseles. Tie, un tiešām neticam, ka tieši viņi, ir tie, kas jau dzīvo daudz vairāk šajā Dieva dotajā izlīgumā, šajā mierā, nekā vēl mēs. Āmen.